Līdz tek uz Cesvaines pils jumta centrālās daļas atjaunošanas darbiem, kas projekta gaismas ceļš cauri gadsimtiem ietveros tūdaļ noslēgsies, uzstādīti arī trīs izgaismoti informatīvie stendi un akmeņkaļa Arta Kerliņa veidots laikmetīgās mākslas objekts, kura tapšanā izmantoti vecie demontētie pils akmeņi, kas tika bojāti 2002. Gada postošajā ugunsgrēkā. Izmantoti materiāli, kuri nāk no Cesvaines pils, kur ir ārkārtīgi cietuši ugunsgrēka laikā. Tātad šie akmeņi, kur ir augstums un karstums, viņi ir saplaisājuši un vairāk nav iespējami viņu restaurāciju. Un lai šī Cesvaines pils sastāvdaļa neaiziet kaut kur nebūtībā, tāpēc arī tapa šī ideja par šādu objektu veidošanu. Un tas ir akmens, tās ir koka detaļas, arī kaut kas mazlietiņi no metāla kalumiem, kuri nav vienkārši izmantojami restaurācijā. Konkrētais mākslas objekts būs nevien estētisks, bet pildīs arī atpūtas vietas funkciju. Kā stāsta Daiga Matroze, kurai Cesvaines pils atzimšana visu šo 17 gadu laikā kļūsi par nesautīgu sirdsdarbu, nākotnē varētu tapt vēl kāds laikmetīgās mākslas objekts. Mums ir tapis šobrīd viens mākslas objekts, un ar cerību, ka tas nākotnē arī turpināsies, jo, protams, visam pamatā ir finansējums. Šie akmeņi konkrēti nāk no ziemeļu puses frontoniem, kur ugunsgrēks laikā arī nogāzās, tad šī te karstuma nav ūdens rezultātā. Un, lai viņi nestāvētu muzeja krājumu skapī un būtu pat vienmēr aplūkojami apmeklētājiem, tad arī tapalūk šī te ideja par šādiem te mākslas darbiem. Savukārt izgaismotie stendi vēsta par Cesvaines pils vēsturi, atjaunošanas gaitu pēc ugunsgrēka, šo darbu veicējiem un citiem nozīmīgiem faktiem, kas papildināti ar zīmīgām fotogrāfijām. Kopumā pils atjaunošanai laika posmā no 2002. Gada 5. Decembra līdz šodienai ieguldīti teju 2,5 miljonu eiro. Mēs rakstam arī ļoti daudz mazos projektus. Tā ir mazā naudiņa, ar ko mēs ļoti daudz varam paveikt, bet pilī ir piemēram centrālās daļas jumts, nu ko nevar ne ar tūkstoti, ne ar 10 000, pat ar 100 000 mums nepietiek. Braucam gan uz dažādām iestādēm, meklējam sadarbības partnerus, kā pie šī projekta, piemēram, kas ir gaišanas ceļš caur gadsimtiem, mēs vairākas reizes tikām braukuši uz ministriju un pierādījuši savu ideju, ka mums vajadzīga tā pils, ka mums šeit ir turisti, ka mēs te būsim, pastāvēsim un kopīgi ar Alūksni, kura uzņēmā šī projekta vadību, Gulbenes novadu, kur ir atjaunota jau Stāmerienes pils fasāde un arī Smiltenes baznīca ir uzlikts jumts. Mēs kopīgi arī šo gaismas ceļu staigājam, ejam, palīdzam viens otram un visi kopīgi arī sasniegsim savus rezultātus. Katlā Iveta Raimo darbu turpināšanai jau šobrīd ieskicēts arī nākamais pils atzimšanas projekts. Esam sagādājuši jau nākošo miljonu, kas ir atkal pārrobežu projekts ar Krieviju, kur vadošais partneris būs Daugavpils. Un ir piesaistīti Pleskavas partneri, ar jums notiek aktīva darbība, un šobrīd jau ir izsludināts konkurss uz trešās kārtas būvdarbiem, kas jau būs iekšpusē, un kad mums sakārtosim iekšpusi, tad, protams, mēs visus turistus gaidīsim laipni iekšā pilī. Lepojoties ar Cesvaines pili, kas vienīgā no visām Baltijas pilīm iekļauta respektablajā Baranauska 19. Gadsimta otrās puses arhitektūras enciklopēdijā, Cesvainieši izvirza sev nākotnes vīziju – izveidot pili ar piederošo muižas kompleksu kā profesionālu kultūras un mākslas izstāžu centru Vidzemē. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.